Re, viss ēters ir te! Pirms dažām stundām notikusi traģēdija Rīgā pie akmens tilta. Automašīna iebraukusi Daugavā un nogrimusi. Atrasts viens bojāgājušais. Notikuma vietā bija arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa. Un plašāk stāsta kolēģis Dāvids Freidenfelds. Informācija, ka pie akmens tilta auto iebraucis Daugavā, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņēma pulksten 13:30. Automašīna Subaru Daugavā iebraukusi no AB Dambja, ziņo valsts policija. Notikuma vietā redzams, ka auto pēc uzbraukšanas uz apmales nav mainījis trajektoriju un turpinājis braukt taisni. Auto neapturē arī dzelzs žogs ar betona stabiem, stāsta aculiecinieks Mareks. Tā es vienkārši noskatījos no tilta, kā mašīna divas minūtes leju pa straumi, leju pa upi, peld 10 metrus attālumā no krasta. Mašīna bija braukusi pa ceļu lejā no kalna un neizmēmus līkumu, bet turpinājus trajektoriju taisni. Un šeit ir tā kā paugurs, tāds kā uzkalns, pa kuru viņa tā kā bija atsitusies, uzlidojusi un izcitusi cauri žogu. Mašīna aptuveni divas minūtes esot daļēji bijusi virs ūdens un virzījusies pa straumi. Aculiecinieks stāsta, ka notikuma laikā bijis 100 metru attālumā, redzējis, ka vadītājs visticamāk ir bezsamaņā. Pēc divām minūtēm auto sācis grimt ar motortelpu pa priekšu. Tomēr glābējiem ierodoties, auto bija jau zem ūdens. Mašīna jau bija nogrimusi, jā, bet glābēji ieradās ļoti ātri, tas bija 5 minūšu laikā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests apstiprina. Ūdens slīdēja grupa automašīnu atrada 20 metru attālumā no krasta un 5 metru dziļumā. Automašīnā atrasts viens miris cilvēks. Dāvids Frenefelds, Ivor Žipickis, Latvijas televīzija.